Ukrainas armijai ir svarīga gan starptautiskā palīdzība, gan pašu cilvēku atbalsts, kas palīdz sagādāt nepieciešamās lietas, lai frontē būtu vieglāk. Un, lai uzzinātu par to vairāk, esam sazinājušies ar Inu Strāzdiņu, kur pat labam atrodas Ukrainā. Sveika, Inā, kas šobrīd ir zināms par atbalstu Ukrainas armijai, vai tas ir nemainīgi liels un ko par to saka karavīri? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Nu, diena, tas, kas ir ļoti svarīgi šeit un ko mēs dzirdam gan no karavīriem, gan no civiliedzīvotājiem, proti, ka atbalsts nedrīkst atslābt, gan starptautiski, gan arī iekšējs. Bet katrā ziņā tas, ko mums šeit atgādina, ka Ukraiņa ļoti cer uz nemitīgu palīdzību starptautisku, jo frontējiet karsti un ir vajadzīgi gan ieroči, gan ekipējums, ir vajadzīgs viss nepieciešamās lietas, lai varētu šo cīņu turpināt sekmīgi. Un arī saņemot, protams, karavīri ļoti pateicīgi gan starptautiskajām atbalstām, gan arī saviem cilvēkiem. Un mums šajās dienās bija iespēja pabūt Odesā un satikt brīvprātīgos, kas vācot labvēļu naudu, mēģinot paši, strādājot dažādās jomās, mēģina savākt palīdzību specifiski Ukrainas bruņotajiem spēkiem tieši gaisa aizsardzībai. Un tie ir neiedomājamākie varianti, neiedomājamākās idejas, kā cilvēki ļoti radoši, kopīgi strādājot ar Ukrainas armiju, rada šos risinājumus. Un mēs varētu paskatīties sižetu, kas par to stāsta. Paskatīsimies. Andrejs, Igors, Genādijs un citi – inženieri, uzņēmēji, informācijas tehnoloģija eksperti, pasniedzēji, brīvprātīgie. Vēsās, plašās kāda Odesas nama pagrabstāvu telpās ir viņu pasauli. Te gan top, gan arī tiek gādāta palīdzība Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Virzienu un variantu, kādos viņi strādā, ir daudz. Saliekot galvas kopā, ar starptautiskiem ekspertiem tapusi īpaša aplikācija telefonā, ar kuru iedzīvotāji var brīdināt kādu ieroci redzējuši gaisā un tādējādi palīdzēt kopējai informācijai. Ja Ukrainas pilsonis Ukrainas teritorijā virs sevis ir redzējis vai dzirdējis spārnoto raķeti vai dronu, lidmašīnu vai helikopteru, viņš no sākuma šeit izvēlas mērķa veidu. Pieņemsim, ka tā ir raķeta. Cilvēks pavērš telefonu mērķa virzienā un uzspiež uz šīs pogas. Cilvēkam var dot arī iespēju pārdomāt, vai viss ir droši, vai tiešām redzētājs ir patiesība, un tad, ja ir, informācija nonāk kopējā sistēmā, papildinot citus brīdināšanas avotus. Kā saka mums kāda labi zinām augstu stāvoša militāra persona, gaisa aizsardzības speciālists, izlūk informācijas nekad nevar būt par daudz. Šie ir vēl papildu dati. Un tad, kad tie kopā ar citiem nonāk Ukraiņas bruņoto spēku aizsardzības komandpunktā, tad to visu salīdzinot tiek pieņemts lēmums, kā reaģēt uz draudiem raķešu uzbrukumiem. Saprotot, kā ar parastiem līdzekļiem, lai uzvarētu šo karu nepietiek, brīvprātīgi ir izdomājuši arī, kā pasargāt Ukraiņu pret gaisa aizsardzības radarus no Krievijas Lancet droniem, proti apvelkot ap tiem visvienkāršākos zvejnieku tīklus, ar kādiem, piemēram, Spānijā ķer tunčus. Detalizēti izpētot šo dronu atklājās, ka tas nav īpaši izturīgs. Un saliekot galvas kopā, radās ideja, ka tos varētu apturēt ar vienkāršiem zvejas tīkliem. Tos pirmo reizi izvietoja marta vidū, un aprīlī jau vienas dienas laikā mēs saņēmām ziņu, ka tas strādā. Divi tīkli bija apturējuši divus lancetus, apglāba divus lokatorus un izglāba dzīvību sešiem karavīriem. Tas ir negaidīts risinājums, tā nekur nav bijis, bet mēs redzam, ka tas strādā, un to var izmantot tālāk. Strādājam, misija turpinās. Ar ziedotāju labvēļu atbalstu tiek gādāt arī binokļi, iekārtas, kas palīdz redzēt ienaidnieku tālu un naktī. Šodien kauju, kad karo tuvcīņās ar durkļiem, vairs nav. Tas bija Pirmā pasaules kara laikā. Tagad ir distances karš, kad pretinieki cits citu neredz. Tā ir vai no aviācija, vai artilērija. Un viens no svarīgākajiem instrumentiem šajā klāstā ir arī milzīgs lukturis, ko karavīri izmanto Irānas Shahed dronu ķeršanai. To spīdina debesīs, kad ierocis tuvojas ar motociklam līdzīgu rūkoņu. Armija mums dod uzdevumu. Mēs vēlamies ieraudzīt to un to tādā un tādā distancē, un mums tam ir vajadzīga tāda un tāda ierīce. Un mēs saskaņā ar šīm vajadzībām izvēlamies attiecīgo prožektoru, tā jaudu, visus parametrus, kas palīdzēs izpildīt šos uzdevumus. Esam maz gulējuši, noguruši, bet citādi nevaram, saka brīvprātīgie vīri.
Es arī kļuvu par brīvprātīgo pēc principa, ja ne es, tad kurš? Ja visi vienkārši uz kaut ko cerēs, tad nekas nebūs, nenotiks. Ja valsts pēc kādiem principiem vienkārši nevar izdarīt visu, mums ir pienākums – palīdzēt valstī, palīdzēt armijai, būt kaujas spējīgiem. Šeit ļoti labi redzams, ka Ukrainas bruņoties spēki novērtē šo brīvprātīgo darbu. Visa šī siena ir ar pateicības rakstiem no dažādām armijas daļām. Uz atvadām Genādijs saka, esam priecīgi dalīties savā pieredzē. Un vēl piekodina, par spīti visam gatavojieties jau tagad. Esiet modri un pats galvenais vienoti. Lai cilvēki cik vien spēj atbalst savu armiju, savus karavīrus, tikai tā ienaidnieks var būt uzvarams. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija, Odesas, Ukrainā. Jā, ļoti viedi vārdi no Genādija. Es domāju, ka mums tiešām jāņem šī pieredze ļoti nopietni ukraiņiem. Tā ir unikāla arī cīnoties pret šo jauno ieroci, kas ir, piemēram, šahed droni. Ukraiņi zin, kā to darīt, un viņa pieredze tiešām ir nenovērtējama. Un tiešām viedi vārdi arī atbalstīt mūsu armiju, cik vien mums ir iespējams jau tagad, un atbalstīt, protams, nesautīgi un neaizmirst Ukrainu.